approximately hour and a half, Jim will be presenting 3 authors. Tuvākās pusotras stundas Džims stāstīs par 3 autoriem. He will be presenting first Neil Donald Walsh. And following that, Rhonda Byrne's The Secret. Un tad Rhonda Byrne's Noslēpumu. And we will complete our time this morning with a discussion of the books of Eckhart Tolle. Un tad noslēgsim pārunājot Ekharta Tolles grāmatas. And Lauma has just informed us that all of Eckhart Tolle's works are available in Latvia in Latvian. Par long time. Yeah. Un vienkārši mums zināms, ka Ekharta Tolles visi darbi ir latviešu valodā tulkoti. We'll then have Pustiena together. Tad kopā ēdīsim. Following Pustiena, I will present on the Da Vinci Code and the Gnostic Gospels. Pēc pusdienām es stāstīšu par Da Vinci kodu un gnostiskajiem evaņģēlijiem. We'll take a look at both Zeitgeist movies. There are 2 now. Un tad mēs palūkosimies uz abām laikmeta gara filmām. Tagad 2 ir iznākušas. And then we'll look at the film, The Golden Compass, and the books from which the movies came. Un tad uz zelta kompasu un par tām grāmatām, no kurām tika izveidot filmu, uz kur bāzi tika izveidot filmu. And you have a list in your handout of a series of movies that I have monitored and studied over the last 8 years. Jūs izdevot materiālos ir vesela virkne ar filmām uzskaitīts. Es pēdējo 8 gadu laikā esmu pētījuši šīs filmas. At the end of our time today, I'll be happy to take any questions that you have about any of those movies that you might be familiar with. Šodienas noslēgumā, ja jums rodās kādi jautājumi par jebkuru no šīm filmām, es ļoti labprāt uz tiem atbildētu. So that will be our day today. Tāda izskatās mūsu šodienas diena. With that, I turn the podium back over to Jim Valentine for a discussion of the works of Neil Donald Walsh. Jims atkal ķerās pie Neila Donalda Walsha grāmatu apspriešanas. Just before I get into Neil Donald Walsh, I would like to talk about an important forerunner revelation, if you will. Pirms es ķeros šīs grāmatas pārspriešanas, es gribētu pieminēt par kādu, kas bija uzrakstīts jau pirms tam. That comes from the same type of source. Un avoti, vidējais materiāls ļoti līdzīgs. Quite a few years ago, probably about 40 years ago, Pirms gadiem 40. The Course in Miracles was revealed. Tika atklātnes veidā saņemts kurs par brīnumiem. Now this was a massive 1188-page work. Tas bija 1180 lapušu garš tāds pabiezs darbs. It came by automatic writing. Un autors to saņēma automātiskā raksta rezultātā. And automatic writing is a form of spiritism. Automātiskais raksts ir spiritismu paveids. Where the person, the human being, claims that some other force or some spirit takes over their arm. Kur cilvēka roku vada kāds cits spēks. And moves their hand across the page, writing down material. Un šī roka tiek vadīta pa lapu un parādās teksts. And this Course in Miracles is supposedly Jesus speaking. Lūk, šis kurs, kas saucās brīnumi, to it kā būtu sarakstījis Jēzus. And this false Jesus in the Course of Miracles basically denies the majority of the truths of the Bible. Šis neīstais Jēzus beigu galā noliedz lielāko daļu no bibliskajām patiesībām. There is no sin. Nav grēka. There will be no judgment. Nebūs tiesas. You are perfectly fine as you are. Jūs esat brīnišķīgi tādi, kādi jūs esat. Etc., etc. Un tā tālāk. Now, since most people didn't want to plow through 1188 pages,
Tā kā vairumam nebija vēlēšanās lasīt visas 1180 lapas. Two New Age authors took the material from Course in Miracles Divi New Age autori paņēma šo materiālu and condensed it un tā saspieda to kopā and made it available in smaller, easier to read books. un izveidoja mazākas un vieglāk lasāmas grāmatiņas. These authors were Marianne Williamson Šo autoru vārdu bija Marijāna Viljamsena and Gerald Jempolsky. Un Geralda Jempolsky. Now, in 1995, 1995. gadā Neil Donald Walsh's first book was published. tika publicēta Donalda Walša pirmā grāmata. It's titled Conversations with God, Nosaukums ir Sarunas ar Dievu. An Uncommon Dialogue, Book 1. Neparasts dialogs, pirmā grāmata. Books 2 and 3 followed, Tam sekoja otrā un trešā grāmata. and then somewhere between, another 19 books followed by 2005, Un uz 2005. gadu jau bija publicētas kādas 19 grāmatas. and 1 or 2 books have been added since then, Un kopš tā laika vēl pārīs parādījušās. including his book At Home with God, which is available here in Riga. Un arī grāmata, kas saucās Mājās pie Dieva, jeb kopā ar Dievu, ko var atrast arī šeit Rīgā. Now, Neil Walsh claims that he had many questions for God. Nils Donalds Walšs saka, ka viņam esot bijuši ļoti daudz jautājumu, ko Dievam uzstādīt. He was not happy with the way his life had been going, Viņš nebija apmierināts ar savu dzīvi, and he really wanted to ask questions of God. un viņam bija jautājumi Dievam. So, to kind of vent, to kind of work through his frustration, Lai tiktu galā ar saviem satraukumiem un neapmierinātību, he sat down with a pad of paper and started writing these questions out. viņš apsēdās ar piedzīvu lociņu rokās un sāk pierakstīt. And he tells us that he had no idea that he was going to get any answers from God. Un viņam nebija jausmas, ka viņš tomēr saņems kāds atbildes no Dieva. But when he wrote his questions, he felt his arm moving, Un uzstādot jautājumus, viņš pēkšņi pamanīja, ka roka sāk uztēties. and answers started coming, Un parādījās atbildes. and the spirit giving the answers claimed to be God. Un tas gars, kurš deva atbildes, teica, ka esot Dievs. Now, in the beginning of the book, before he starts the messages, he has acknowledgments. Pašā grāmatas iesākumā, pirms sākās pamatteksts, ir pateicības vārdi. And he gave thanks to people that had been important in his life. Un viņš pasakās tiem cilvēkiem, kam ir bijusi svarīga loma viņa dzīvē. And he included 2 interesting names, Elizabeth Kubler-Ross Un tur arī divi tādi interesanti vārdi, Elizabete Kibler-Rossa and Terry Cole Whitaker. un Terijs Kols Vitekers. Now, Elizabeth Kubler-Ross, quite a few years ago, wrote a book called On Death and Dying. Elizabete Kibler-Rossa pirms diezgan daudziem gadiem uzrakstīja grāmatu par miršanu. And this book actually can be of some use. It gives the psychological stages that a person goes through as their death approaches, when they know they're going to die, and the psychological stages they go through. Savā ziņā tā grāmata varbūt arī noderīga, jo tur ir aprakstīts psiholoģiskās pakāpes, jeb stāvokļi, kādiem cilvēks iziet cauri īsti pirms savas aiziešanas no šīs pasaules. And in terms of a psychological understanding, people have been benefited by that book. Un no psiholoģiskā viedokļa cilvēki patiešām ir ieguvuši no šīs grāmatas. But the book does not reveal Elizabeth Kubler-Ross' theology, Bet šajā grāmatā neatklājās Elizabetes Kibler-Rossas teoloģija, which comes from Spiritism un tā nāk no spiritisma. and includes many of the lies we've already mentioned. Un, protams, atspoguļo daudzus no tiem meliem, par ko mēs jau esam runājuši.
Now, Terry Cole Whitaker was a teacher from religious science, the Church of Religious Science, which is a Gnostic pseudo-Christian group. Terijs Kols Vitekers bija reliģijas zinātnes šajā skolotājs, ir viens no pasniedzējiem, un tas arī tāds gnosticismā balstīts mācības. And she had been a big success and many followers. Viņai arī bija daudz sekotāju. But Neil Walsh gets into these communications from God. Un tātad Nils Walsh stājās sakaros ar Dievu. And God says that my most common form of communication is through feeling. Un Dievs saka, parastākā sazināšanās veids man ar cilvēkiem ir caur jūtām. Feeling is the language of the soul. Jūtas ir dvēseles valoda. I also communicate with thought. Es arī sazinos ar cilvēkiem caur domām. I also use the vehicle of experience as a grand communicator. Arī pieredzes izmantoju kā līdzekli. And finally, when feelings and thoughts and experience all fail, Un beidzot, tad, kad ne jūtas, ne domas, ne pieredze mums neko īsti pateikt nevar, I use words. tad es lietoju vārdus. Words are really the least effective communicator. Vārdi patiešām ir vismazāk efektīvais komunikācijas veids. Okay, so that's the beginning of the downgrading of the Bible. Un šādā veidā mēs redzam, ka Bībeles pamatvērtības tiek apvērstas. Now, God continues. Now, the supreme irony here is that you have all placed so much importance on the Word of God. Un tagad it kā Dievs turpina savu tekstu, ka tā lielā ironija ir tā, ka jūs ļoti daudz esat balstījušies Dieva vārdā. And so little on the experience. Un tik maz pieredzē. In fact, you place so little value on experience that when what you experience of God differs from what you've heard of God, Un patiesībā jūs tik maz pievēršat uzmanību pieredzēji, ka to, ko jūs saņemat, to informāciju, ko jūs saņemat no pieredzes ar Dievu, tā ļoti atšķirās no tā, ko jūs zināt par viņu vārdā. you automatically discard the experience and own the words, Jūs uzreiz atmetat pieredzi un pieķeraties tikai vārdiem. when it should be just the other way around. Kaut patiesībā vajadzētu būt otrādā. So here he is setting us up to set the Word of God aside Un tādēļ viņš mums saka, ka mums jānoliek pie malas ir Dieva vārds and attempt to have an experience of God like Neil Walsh had, un jācenšas izbaudīt, ja piedzīvot Dievu, tā kā to piedzīvoja Nils Walsh. and therefore begin this revelation of your own divinity and your own perfection. Un tādējādi jūs paši atklāsiet, cik jūs esat dievišķi un perfekti. And so Niels Walsh's question, he talks about his truth from God, Un tālāk viņš runā par patiesību no Dieva, coming from leaders, ministers, rabbis, un šo patiesību tādā līdz šim tālāk ir nodevuši vadītāji, mācītāji, rabīni, priests, and books, priesteri un grāmatas, and the Bible. un Bībele. Then this alleged God says those are not authoritative sources. Un tad šis it kā Dievs saka, šie nav autoritatīvi materiāli. Listen to your feelings, listen to your highest thoughts, Ieklausties savās izjūtās, ieklausties savās augstākajās domās, listen to your experience. savā pieredzē. This false God goes on to state it is not God's function to create or uncreate the circumstances or conditions of your life. Šis falšais Dievs tālāk saka, ka Dievam nav jārada vai jānerada jūsu dzīves apstākļi un situācijas.
God created you in the image and likeness of God. Dievs ir radījis jūs pēc Dieva tēva un līdzības, You have created the rest through the power God has given you. un visu pārējo jūs paši esat radījuši caur to spēku un varu, ko Dievs jums devis. Your will for you is God's will for you. Jūsu vēlēšanās ir griba pašiem priekš sevis, ir Dieva griba priekš jums. This alleged voice of God goes on to say, Šis it kā Dievs turpina. my purpose for you is that you should know yourself as me. Mans mērķis priekš jums ir tāds, lai jūs sevi iepazītu tikpat labi, kā jūs pazīstat mani. In other words, to realize that you are God. Respektīvi, aptveriet, apjēdziet, ka jūs paši esat Dievs. The lie continues. There is no such thing as the devil, Turpinās meli. Vēlns nepastāv, and hell does not exist. un elle arī ne. You are saving yourself from the oblivion of non-realization. Jums pašiem sevi ir jāglāb no neaptveršanas. And this oblivion he refers to is not realizing that you indeed are God. Šī jūsu neziņa ir tas, ka jūs neapzināties, ka jūs paši esat Dievs. Then he reveals something else that we will hear more about from another book. Tad viņš turpina par kaut ko tādu, ko mēs dzirdēsim arī no citas grāmatas. The first law is that you can be, do, and have whatever you can imagine. Pirmais likums ir tāds, ka jūs varat būt, darīt, un jums var būt jebkas, ko jūs vēlaties. The second law is that you attract what you fear. Otrais likums ir tāds, ka jūs pievelkat to, no kā jūs baidaties. In the world of occult philosophy, that is known as the law of attraction. Kultu filozofijā šīs likums ir pazīstams kā pievilkšanas likums. Now, this false god starts talking about miracles. Šis neīstais Dievs tālāk runā par brīnumiem. And he said that Jesus did this regularly. He understood how to manipulate energy and matter. Viņš saka, ka Jēzus ļoti labi saprat, kā var manipulēt ar enerģiju un ar matēriju, un viņš nepārtraukti to darīja. How to redistribute it, how to utterly control it. Kā to pārdalīt, kā to pilnībā pārvaldīt. Then he goes on to say, many masters have known this, many know it now. Viņš saka, daudzi meistari to ir zinājuši un zina arī tagad. Now this is the big lie that Jesus is not unique, that he is just one of many spiritual masters. Atkal lielie meli, ka Jēzus nav kaut kas unikāls, viņš ir vienkārši viens no daudziem garīgiem skolotājiem. He goes on to say, you can know it right now. Un tālāk viņš saka, jūs to varat iepazīt, to viņa pat uz vietas. This is the knowledge of good and evil of which Adam and Eve partook. Tās bija zināšanas par labo un ļauno, ko Ādams un Ieva ieguva. Until they understood this, there could be no life as you know it. Līdz viņi saprata, ka nevar būt tāda dzīve, kādu jūs pazīstat. What has been described as the fall of Adam was actually his upliftment. Tas, ko līdz šim mēs pazīstam kā Ādama krišana, patiesībā ir viņa piepacelšana, viņa paaugstināšana. This, of course, is the great lie of Satan. Protams, tas tie lielie sātana meli. And interestingly enough, a completely different group, but one which is very false, that is the Mormons. Interesanti, ka kāda pavisam savādāka veida reliģiskais nogrupējums, tā sauktie mormoni, teach that the fall of Adam was actually a fall in the right direction, that it was a good thing. Arī viņi māca, ka Ādama krišana patiesībā bija kritiens pareizā virzienā, ka tas viss bija labi. God goes on to say, I tell you, I despise nothing.
Dievs turpina un saka, nav nekas, ko es nicinātu. Evil is that which you call evil. Ļaunums ir tas, ko jūs nosaucat par ļaunumu. It is all relative. Viss ir relatīvs. I do not love good more than I love bad. Es nemīlu labo vairāk kā mīlu ļaunumu. Hitler went to heaven. Hitlers devās uz debesīm. When you understand this, you will understand God. Kad jūs to sapratīsiet, jūs sapratīsiet Dievu. Everything is acceptable in the sight of God. Viss Dieva acīs ir pieņemams. And in a further attack on the reliability of the Bible, Tālāk viņš turpina apšaubīt Bībeles patiesumu. this alleged God says that most of the New Testament writers never met or saw Jesus in their lives. Viņš saka, it kā Dievs saka, ka vairums no jaunās derības autoriem nekad savā dzīvē paši personīgi ar Jēzu nav sastapušies. They lived many years after Jesus left the earth. They wouldn't have known Jesus of Nazareth if they walked into him on the street. Viņi dzīvoja jau daudz gadus pēc tam, kad Jēzus bija miris, un ja būtu ar viņu saskrējušies uz ielas, tad nebūtu atpazinuši to cilvēku kā Jēzu. And not everything of the Bible authors was included in the final document. Un ne jau viss, ko Bībeles autori rakstījuši, beigu galējā Bībeles variantā parādās. Then he goes on for several paragraphs talking about a sorting out of the stories and an adding to the stories and a taking away. Un tad vairākas rindkopus viņš velta, lai iztirzātu idejas par to, kā Bībeles stāsti ir pārveidoti, kas tur ielikt iekšā, kas paņemts ārā. And then the thing that Guntus referred to in his question, a high council of the church determined which doctrines and truths were to be included in the then official Bible. Un tad viņš piemin arī to, par ko ir Gunts iepriekš uzstādīja jautājumu, par to, ka baznīcas koncils ir izlēmis, kurus jautājumus atstāt, kurus ne. And that there have been other holy scriptures as well, Ka pastāvējuši arī citi svētie raksti, each placed in writing in moments of inspiration by otherwise ordinary men. kurus ir sarakstījuši iedvesmas brīžos citi gudri vienkārši cilvēki. And he's doing two things here. He's opening the way to further distrust the Bible, but also to accept the Gnostic Gospels. Un sakot šo, autors dara divas lietas vienlaicīgi. Viņš pirmkārt mudina neticēt tai Bībelē, ko mēs pazīstam, un otrkārt viņš pavērt ceļu tā sauktiem gnostiskajiem evaņģēlijiem. And we will hear some about the Gnostic Gospels when we get to the Da Vinci Code. Un par tiem mēs vēl dzirdēsim, tad runāsim par Da Vinci kodu. Then God makes some other points. Vēl Dievs šo to saka. Neil Donald Walsh says, well, I read about that in the Course in Miracles. Donalds Walsh saka, par to es izlasīju darbā brīnumi. God says, I put it there. Dievs saka, es tur to ierakstīju. Then, in answering another question from Walsh, God says, all of it is God and there is nothing else. Atbildot vēl vienu jautājumu, Walsh uzstādīt jautājumu, viņš saka, tas viss ir no Dieva un tas nav nekas cits, Dievs ir viss. Again, elucidating pantheism. Atkal viņš piepatceļīgi izskaidro panteismu, turpina panteisko domu. God says, I tell you this, I am that I am, and you are that you are. Dievs saka, es esmu, kas es esmu, un jūs esat, kas jūs esat. Then he goes on to say, then there is no hell, not really. I mean, there is no place or dimension to which we are everlastingly condemned. Nav tāda lieta kā elle, respektīvi nav tādas vietas, uz ko mēs tiekam nosodīti uz visiem laikiem. Then Walsh asks this so-called God about reincarnation. Tad Walsh uzstāda jautājumu par tā saucamo reinkarnāciju.
And God answers, there have been so many reports from thoroughly reliable sources of past life experiences Un Dievs saka, no tik daudziem avotiem, uz ko mēs varam paļauties, ir bijis pierādījumi par pieredzi iepriekšējās dzīvēs. that it is difficult to believe there is still a question about this. Ka patiešām ļoti grūti ticēt, ka kāds vēl apšauba šo vairāk dzīvi eksistenci. You have had 647 past lives. Jums ir bijušas 647 bijušās dzīves. And he tells about what a few of them were. Un par dažām no tām viņš arī pastāsta. Then he addresses the business of karmic debt. Un tad viņš tālāk runā par karmisko nāvi. And he says a debt is something that must or should be repaid. You are not obligated to do anything. Parāds ir kaut kas tāds, kas būtu jāatmaksā, bet jums nekas nav jāatmaksā, jums nav pienākuma. If karma is the innate desire to be better, to be bigger, to evolve and grow, Ja karma ir šī iekšējā vēlēšanās būt lielākam, attīstīties, pieaugt, then yes, karma does exist. tādā gadījumā karma eksistē. But it does not require anything. Bet tā neko nepieprasa. Nothing is ever required. Nekad nekas netiek pieprasīts. And then he talks about psychic abilities. Un tad viņš runā par psihiskajām spējām. Obviously, this is not trafficking with the devil. Cik var spriest, tas nenozīmē apmainīties ar ļauno, ar vēlnu. Or I would not have given this sense to you. Es jums arī nebūtu, jo tādā gadījumā es jums nebūtu devis izjūtu par to, kas viņš ir ļaunais. And of course, there is no devil with whom to traffic. Un, protams, nav jau nekāda vēlna, nekāda ļaunuma, ar kuru apmainīties ar informāciju. We will look a little bit at book 2. Mēs palūkosimies uz otro grāmatu. In book 2, he has a more extensive and interesting list of analogies. Otrajā grāmatā ir vēl interesantāki apgalvojumi. Ken Keyes Jr., a prominent New Age philosopher. Ken Keyes juniors, labi pazīstams New Age filozofs. Dr. Robert Mueller, who worked for many years in various agencies with the United Nations headquarters. Dr. Roberts Millers, kas daudz gadus strādā apvienotā nācija dažādās aģentūrās. As a very dedicated New Ager. Kā tāds ļoti cītīgs un dedzīgs New Age piekritējs. Trying to form a one world religion and a one world government. Cenšoties izveidot vispasaules reliģiju un vispasaules pārvaldes sistēmu. Terry Cole Whitaker is mentioned again. Atkal tiek pieminēts Terijs Whitakers. And the American dancer and actress Shirley MacLaine. Un amerikāņu dejotāja un aktrise Shirley MacLaine. Who thinks of herself as an apostle of the New Age. Kuras sevi uzskata par New Age apustuli. And has declared that she is God. Un ir pasludinājusi sevi, ka ir Dievs vai Dieva. Oprah Winfrey, who promotes these things on her prominent television show in America. Oprah Winfrey, kura šīs idejas izplata ļoti populārā televīzijas šovā Amerikā. Steven Spielberg, George Lucas. Tiek pieminēti Steven Spielbergs, George Lucas. And Gene Roddenberry. Un Gene Roddenberry. All known for their films. Gene Roddenberry, the Star Trek series. Star Trek serijās Gene Roddenberry, tie visi augšinātie cilvēki, kas saistīti ar filmu pasauli. And so he is talking about how do you demonstrate that you're God and all of this. And Walsh says, oh, I see. So all it takes is Christ consciousness to perform miracles. Tad viņš tālāk stāsta par to, kādā veidā šis dievišķīgums parādās pasaulē, un atbildi ir tāda, tātad vajadzīga tikai Kristus apziņa, lai varētu darīt brīnumus. And God says, and many have achieved such consciousness. Un Dievs saka, un daudzi sasnieguši šādu apziņu. Many have been Christed, not just Jesus of Nazareth.
Daudz ir kļuvuši par Kristu, ne tikai Jēzus un Nazaretes. You can be Christed too. Arī jūs varat tapt par Kristu. And this is another example of the old Gnostic lie that separates Jesus, who walked on the earth, from the Christ principle or the Christ office. Un šeit mēs sastopamies ar veco gnostisko principu, kas centās nodalīt Jēzu cilvēku staigājušīs zemes no Kristus. And Jesus was supposedly enlightened to the point where, for a part of his time on earth, he actually embodied the Christ consciousness. Un Jēzus kādu laiku staigādams uz šīs zemes bija uzņēmis sevī Kristus dabu. But this is something that we too can aspire. Bet arī mēs visi varam to piedzīvot. It's all throughout New Age teaching. Visā New Age mācībām. It's also tied in with the United States Gnostic churches such as Unity and Christian Science. Tas viss ir sastopams arī Amerikā plaši izplatītajās gnostiskajās baznīcās, kristīgajā zinātnē un baznīcā vienotība. This false god goes on to say, first, understand that death is not an end, but a beginning. Šis falšais dievs saka, jums jāsaprot, ka nāve nav beigas, bet sākums. Not a horror, but not a joy. But I'm sorry, not a horror, but a joy. Tās nav briesmas, bet tas ir prieks. And this was after Walsh had talked about supposed horrors in the world, like Hitler and all of his things, and he was reacting to how God had previously said Hitler had gone to heaven. Tātad šī ir it kā Dieva atbilde uz to, ko Walsh uzstāda jautājumus par tām briesmām, kas pasaulē ir notikušas, teiksim, tas, ko Hitlers ir izdarījis. And God goes on to talk about the lack of any actual objective good and evil. Un tālāk šis Dievs izvērš to savu domu par to, ka nav nekādas atšķirības starp objektīvo patiesību un labumu un ļaunumu. And how the supposed victims of evil acts have actually assented to having these things happen to them. Un kā patiesībā it kā ļauni darbi ir noveduši pie tādiem ievērojamiem rezultātiem. Which is a theme that Shirley MacLaine also taught. To pašu arī savā laikā Shirley MacLaine mācījusi. And then God goes on to say, as I've already explained to you, you have to understand that Hitler didn't hurt anyone. Un tālāk Dievs turpina, jums taču jāsaprot, ka patiesībā Hitlers jau nevienam neko jaunu neizdarīja. In a sense, he didn't inflict suffering, he ended it. Viņš jau sāpes neienesa, viņš tās vienkārši nobeidza. It was the Buddha who said, life is suffering. Tas jau bija Buda, kas teica, ka dzīve ir ciešanas. The Buddha was right. Un Budam bija taisnība. Now the idea here is that the only real suffering is living this life without realizing that you are God. Patiesībā vienīgās ciešanas ir tāds, ka jūs dzīvojat šo dzīvi un neapzināties, ka jūs paši esat Dievs. So Hitler ended people's suffering instead of inflicting it. Un tā Hitlers palīdzēja cilvēkiem tik galā ar tām sāpēm, ko viņi paši sev bija uzlikuši. Now, here comes another statement of the original lie. Vēl mazliet no meliem. The so-called God says, for centuries people have been condemning Adam and Eve. It kā Dievs saka, gadsimtiem cilvēki ir pārmetuši Ādamam un Ievai. They are said to have committed original sin. It kā viņi ir iedzimto grēku ienesuši pasaulē. I tell you this, it was the original blessing. Es jums varu pateikt, ka tā bija sākotnējā svētība. Remember Adam's fall being represented as an uplifting? Atcerieties, mēs jau runājam par to, ka Ādama krišana tiek atspoguļota kā viņa paaugstināšana. Now here's the business on the words religion and spirituality. Tālāk nākošais jautājums ir par garīgumu un pasaules reliģijām. The alleged God says religion would have you take its word for it.
it kā Dievs saka, reliģija pieprasa, lai jūs viņai ticētu. That is why all religions ultimately fail. Un tādēļ arī visas reliģijas kādā brīdī sajies šķērsā. Spirituality, on the other hand, will always succeed. Bet garīgums vienmēr uzvarēs. Religion asks you to learn from the experience of others. Reliģija pieprasa, lai jūs mācāties no citu pieredzes. Religion cannot stand spirituality. It cannot abide it. Reliģija nevar ciest garīgumu. The idea here is that established religions cannot stand the idea that you are independent to discover your own truth, and your own truth is as good as anybody else's truth, and you follow your own truth and discover your God nature. Ar to viņš grib pateikt, ka visas oficiālās reliģijas necieš šo domu, ka tu pats vari atklāt savu patiesību un ka tavu patiesība būs tikpat pareiza un saistoša. So then God tells you to measure how highly you have evolved, simply look to see what makes you feel good. Un tālāk, it kā Dievs saka, lai jūs varētu pārliecināties, cik tālu jūs esat attīstījies, pavērojiet, kas jums liek justies labi. Self-denial is self-destruction. Pašaizliedzība ir sevis iznīcināšana. So we continue to see how totally self-centered these teachings are. Mēs varam redzēt, cik ļoti uz sevi vērstas, uz sevi centrētas ir šīs mācības. Then the questions move on to the area of sex. Tālāk jautājums ir par seksu. And the alleged God says, gay sex? So many people want to say that I am against gay sexuality, or the acting out of it. It kā Dievs saka, tik ļoti daudz cilvēku grib teikt, ka es esmu pret geju seksu. Yet I make no judgment on this or on any other choice you make. Bet man nav nekāda viedokļa par šo jautājumu vai par jebkuru citu izvēlu, kādu jūs pieņemat. And there's more talk about how God does not make judgments on anything. Un vēl tiek runāts par to, ka Dievam nav nekāda viedokļa ne par ko. But we remember Ecclesiastes 12, verse 14. Ecclesiastes chapter 12, verse 14. Bet mums jāatcerās ir tas, ko mēs jau runājām no Salma mācītāja 12. nodaļa 14. pants. In book 3, and books 1, 2, and 3, Conversations with God, are really apparently the basis for all of Neil Donald Walsh's other books. Tātad šīs pirmās 3 grāmatas no sarunām ar Dievu ir pamats, uz kā viņš balsta pārējās. Tagad mēs runājam par 3. grāmatu. Once again, we look at his acknowledgments in the beginning of book 3. Un atkal mēs varam paskatīties, kam tad viņš izsaka pateicību grāmatas sākumā. He thanks Joan Borisenko, a prominent New Age teacher. Viņš pateicās Džonam Borosenko, tādam ievērojamam New Age skolotājam. Deepak Chopra, another one. Vēl vienam, Deepak Chopra. Dr. Larry Dossey, another one. Vēl vienam, arī New Age. Dr. Wayne Dyer. Dr. Wayneam Dyeram. One that Bob Castro is particularly concerned about and has seen a lot of material from. Bobs Castro īpaši satraucās par viņa mācību, un viņam būs arī vairāk materiālu par to. Elizabeth Kubler-Ross again. Atkal mums parādās Elizabeth Kubler-Rossa. Barbara Marx Hubbard, a noted New Age philosopher. Barbara Marx Hubbard, tāda atzīta New Age filosofa. Dr. Raymond Moody. Dr. Raimonds Moodijs. James Redfield, who authored The Celestine Prophecy and some further books on that theme. James Redfields, kas ir uzrakstījis debesu iepriekš pasludinājumu filozofiju. But Redfield's book is a novel, but it is teaching the whole array of New Age teachings. It becomes almost like a New Age Bible, even though he claims it's a novel.
Lūk, šī pēdējā grāmata, kas patiesībā ir rakstīta kā romāns, bet satur sevī ļoti daudz no New Age mācības, gandrīz kā tāda mācību grāmata. Dr. Bernie Siegel, Bernijs Sigals, who with Deepak Chopra is trying to take New Age and occultic thoughts regarding medical treatment and bring them into to Western medicine. Kurš kopā ar Deepak Chopra cenšas ieviest okultas mācības un New Age domāšanas sistēmu par medicīnu šeit rietumos. Marianne Williamson, one of the people who popularized the thoughts from the Course in Miracles, Marianne Williamson, viens no cilvēkiem, kas popularizēja šo darbu brīnumi, par ko mēs jau runājam. And Gary Zukov, who is trying to tie all of these teachings to modern science. Un Garijs Zukovs, kurš cenšas visu šīs mācības sastiet kopā ar moderno zinātni. In book 3, he restates the monism pantheism. Trešajā grāmatā viņš vēlreiz pārformulē monisma panteisma pamatdomas. We are all one. Mēs visi esam viens. There is only one of us. Ir tikai viens. You are not separate from me, and you are not separate from each other. Jūs neesat šķirti no manis un šķirti viens no otra. Everything we are doing in concert with each other. Visu, ko mēs darām saistībā un saskaņā ar pārējiem. Our reality is a co-created reality. Mūsu realitāte ir līdzradīta realitāte. If you terminate a pregnancy, Ja jūs pārtraucat grūtniecību, we terminate a pregnancy. Your will is my will. Mēs, lielo būtu daudzskaitī, pārtraucam grūtniecību. Jūsu griba ir mūsu griba. It is not possible for one soul to affect another against its will. Nav iespējams vienai dvēselei ietekmēt otru dvēseli pret tās gribu. There are no victims and there are no villains. Nav cietēju un nav ļaundaru. Walsh asks about highly evolved cultures. Tālāk Walsh uzstāda jautājumu par ļoti augstu attīstītām kultūrām. The alleged God answers, the most significant difference is that in highly evolved cultures, all sentient beings are clear that there is no separation between themselves and what you call God. Un it kā Dievs atbild, ka šajās ļoti attīstītajās kultūrās galvenā iezīme ir tā, ka tur visi apzinās, ka nav nekādas atšķirības starp viņiem un Dievu. God goes on to say, I am neither condoning nor condemning abortion any more than I condone or condemn war. Nu, un tālāk viņš turpina, ka viņš nedz atzīst, nedz noliedz abortus, tāpat kā viņš neatzīst un nenoliedz karu. So with regard to abortion or war, buying that car or marrying that person, having sex or not having sex, Attiecībā uz abortiem vai kariem, nopirkt vienu mašīnu vai otru, vai stāties seksuālās attiecībās vai nestāties. Doing your duty or not doing your duty. Darīt pienākumu vai nedarīt pienākumu. There is no such thing as right and wrong, and I have no preference in the matter. Attiecībā uz to visu nav nepareizu un nepareizu lēmumu, un man nav nekādas, un es nekam nedodu priekšroku. He keeps finding new ways to drive the point home. Un viņš turpina vēl ar citiem izteiksmes līdzekļiem, lai šī doma tā labi iesaistos prātā. Walsh asked him, what else can you tell me about what life is like in the highly evolved societies of the universe? Un tālāk Walsh prasa, bet ko tu vēl man var pateikt par to, kāda ir dzīve ļoti augsti attīstītās kultūrās šai visumā? There is no shame. Te kauna nav. Nor any such thing as guilt. Un nekādas seksuālas izdarības nav sliktums. As he closes book 3, Trešās grāmatas noslēgumā
Walsh talks about how these books have made an impact and impacted many lives. Walsh runā par to, kā šīs grāmatas ir atstājušas ietekmi uz daudzām dzīvēm. That they, at that point, had been translated into 24 languages. Uz to mirkli tā kā bija iztulkot 24 valodās. And on international bestseller lists month after month. Un daudz no tām bija starptautiski atzīto bestselleru sarakstos mēnesi pēc mēneša. Found its way into the hands of millions of people across the globe. Un šīs grāmatas ir nonākušas miljoniem cilvēku rokās visā pasaulē. And again, at this point, which was probably, let's see, probably just after 2000. I don't have it here, but it would have probably just been after 2000 when book 3 came out, right around that time. Šī trešā grāmata iznāca aptuveni 2000. gadā. At that point, study groups for conversation with God had been formed in over 150 cities, with the number growing each month. Tajā laikā jau 150 pilsētās bija izveidots tā kā studiju grupas, kas pētīja šīs grāmatas. At this writing, we are receiving 400 to 600 letters a week from people who have been so deeply touched by the insight. Šīs trešās grāmatas sarakstīšanas laikā viņi katru nedēļu saņēma 400 līdz 600 vēstules no cilvēkiem, kas tagad tik ļoti ir piedzīvojuši grāmatas ietekmi uz viņiem. The wisdom and truth in these writings that they have been moved to contact me personally. Viņi tādā sajūsmā par šīs grāmatas gudrību, ka viņi mēģina uzmeklēt pašu autoru. And then he tells about how he and his wife have set up a foundation to handle these teachings and answer questions. Un tālāk viņš saka, ka viņi kopā ar sievi nodibinājuši kādu fondu, kas palīdz tālāk izplatīt šo mācību. He recommends a number of books on various aspects of the New Age, including some from authors that he had thanked previously. Viņš iesaka veselu virkni ar grāmatām, visas tās ir New Age stilā un atsaucās tiem autoriem, kam viņš pateicās grāmatas sākumā. He refers people to a particular New Age spiritual group. Viņš īpaši iesaka painteresēties par kādu New Age garīgu grupu. In the area of politics, he refers them to the Natural Law Party. Politikas jautājumos viņš iesaka pieturēties pie dabiskā likuma partijas, iesaistīties tajā. Which is the political party founded by Maharishi Mahesh Yogi in Transcendental Meditation. Tā ir partija, ko nodibināja Maharishi Mahesh Yogi, un tā ir transcendentālās meditācijas dibinātājs. And then he gives them some more ideas of how they can take these truths to the world and help the world develop. Un tad vēl ir ieteikums, kā šīs jaunatprātās patiesības tālāk nodot pasaulē un palīdzēt mūsu pasaulē attīstīties. Then something happened in his books that, shall we say, caused alarm with Bob, and then when I discovered it, caused alarm with me also. Un tad notika vēl kaut kas attiecībā uz viņu grāmatām, kas stipri satrauca Bobu, ka viņš to saprata, un arī ļoti satrauca mani. Friends asked Mr. Walsh why didn't he write a book on this subject for teens? Kādi viņa draugi paprasīja Walsha kungam, kāpēc viņš neuzrakstītu kādu grāmatiņu par šīm pašām tēmām speciāli priekš pusauģiem. He said, well, he didn't know what questions teenagers would want to ask God. Un tad viņš atbildēja uz to, viņš nezinot īsti kāds jautājums pusauģu stādīt Dievam. So the friend suggested, well, why don't you ask the teenagers what they would like to ask God? Nu, tad draugi viņam teica, paprast pusauģiem, ko viņi grib prasīt Dievam. So he set about asking hundreds of teenagers from various cities around the world what questions they would like to ask God. Un viņš šos jautājumus uzstādīja simtiem pusauģu dažādās pasaules valstīs, ko tad viņi grib paprasīt Dievam. And he took these questions and God's supposed answers and put them in a book.
Un šos jautājumus un it kā Dieva atbildes viņš apvienoja kādā grāmatā. Conversations with God for Teens. Un tās saucās Sarunas ar Dievu pusauģiem. Now this book was published in the United States by a publisher that specializes in books for school children. Šo grāmatu Amerikā izdeva izdevniecība, kas specializējās literatūrā pusauģiem un skolas mācību grāmatu izdošanā. And textbooks for young people. Tieši mācību grāmatas jauniešiem. And on the catalog of the publisher, right on the center of the cover of the catalog was an advertisement for this book. Un šīs izdevniecības kataloga pašā centrā bija šīs konkrētās grāmatas reklāma. And it identified the book as spiritual teaching for teenagers. Un apraksts bija tāds garīga mācība pusauģiem. Now, when I went to the public library near my house to find this book, Kad es aizgāju uz biblioteku netālu no mājām, atrast šo grāmatu, I looked at the card catalog, and in the description of the book, es palūkojos uz kartīšu katalogu un tur bija aprakstīta grāmata. it said it was spiritual training for Christian teenagers. Un tur bija rakstīts garīga apmācība kristiešu jauniešiem, pusauģiem. Right there in the public library. Un to mēs visi saņemam sabiedriskā bibliotekā. So the teenagers asked their questions, and they got the same type of answers that Neil Donald Walsh did. Kādi tad bija jauniešu jautājumi un kādas atbildes, ļoti līdzīgas atbildes, ko bija saņemts par Walsh. They were taught that they were told that they were all creators. Viņiem tika mācīts, ka viņi visi ir radītāji. And because they were creators and because they were God, they had total freedom. Un tāpēc, ka viņi bija radītāji un tāpēc, ka viņi paši bija dievi, viņiem bija pilnīga brīvība. And the teenagers had questions about, well, you know, if I'm God and I have total freedom, how come my parents get so upset over several things? Un tad pusauģi uzstāda jautājumu, bet ja es esmu Dievs un es varu visu pats darīt un izvēlēties, kāpēc man vecāki satraucās par to, ko es daru? Such as whether or not I, at age 15, have sex with my 14-year-old girlfriend. Piemēram, vai es 15 gadu vecumā nodarbojos ar mīlestību ar savu 14-gadīgo draudzeni, kāpēc vecākiem es nepatīk? Or whether or not I come home in the middle of the night. Un vai es, piemēram, naktī nāk mājās vai nenāk mājās? And so God talks to them a little bit about their parents' ignorance. Un tālāk Dievs viņiem paskaidro šo to par viņu vecāku dumjību. And suggests that they ask their parents to read the book. Un, protams, ieteikums ir, lai viņu vecāki izlasītu šo grāmatu. Jim, I'm just concerned because we've got to get through Burn and Tolley in 40 minutes. Right. God repeats, He does not make judgments. Un tad Dievs turpina, ka viņš nevienu nenosoda, That right and wrong do not exist as absolutes. ka pareizais un nepareizais nepastāv kā absolūti jēdzieni. And that the stories that the teenagers have heard about God from the Bible and from their religious teachers Un ka tas, ko tie jaunieši dzirdējuši par Bībeles stāstiem no saviem skolotājiem, are not true. nav patiesība. And that is the essence of it. Lūk, tas ir tā pamat doma šai grāmatā. Now, Rhonda Byrne has come out with a book and DVD titled The Secret. Rhonda Byrne ir izdevusi grāmatu un arī DVD, saucās Noslēpums. And both the DVD and the book were selling very well in New Age bookstores and among New Age groups. Gan šī grāmata, gan DVD ļoti labi tika izpirkta New Age grāmatnīcās. And that was going along until
she got on Oprah Winfrey's TV show. Un tas notika, un tā tas gāja tik ilgi, kamēr viņa parādījās Oprah Winfrey's televīzijas pārraidēs. Now, Oprah Winfrey was raised in a Christian home. Oprah Winfrey tika uzaudzināta kristīgā vidē. But there were some severe problems during her childhood. Bet viņas bērnībā viņa sastapās ar daudzām ļoti tādām nopietnām problēmām. And after she'd had a number of New Age teachers and authors on her show, Un pēc tam, kad viņa savā televīzijas šovā bija uzaicinājusi vairākus New Age autorus, she made the personal discovery, she called it, in 1994, viņa 1994. gadā sastapās ar personīgu atklāsmi, kā viņa to paskaidroja. that there were many more ways to God, many more ways to salvation, Ka pastāv daudz vairāk veidu uz pestīšanu un pie Dieva than Jesus. nekā tikai Jēzus. And she decided that the Christianity that she had been taught was too narrow. Un viņa nosprieda, ka tā kristietība, ar kādu viņa līdz šim bija bijusi iepazīstināta, bija pārāk šaura. So she had Rhonda Byrne and some of the contributors to Rhonda Byrne's book on her show for 2 weeks. Un 2 nedēļas viņa uzaicināja piedalīties savā šovā Rhonda Byrne un viņas atbalstītājs. And she put the book The Secret on the Oprah Winfrey Book Club. Viņa šo grāmatu, kas saucās Noslēpums, tātad izlika Oprah Winfrey grāmatu klubā kā centrālo. Which in America guarantees that the book will go to the top of the bestseller list. Un Amerikā tas absolūti garantē, ka šāda grāmata kļūst par bestselleru. So then we come to the question, what is the secret? Nu, kas tad ir šis noslēpums? And working from her own experience and her own studies and statements from many others, Viņa ir pētījusi pati un arī pētījusi citu izteikumus. she brings up that the secret is the law of attraction. Noslēpums ir pievilkšanās likums. If I want wealth, I think only about wealth. Ja es gribu bagātību, tad domāju tikai par bagātību. I think about money flowing to me and prospects of more money coming all the time. Un es domāju, ka nauda plūst pie manis un domāju arvien vairāk un vairāk par naudu. I think about myself being wealthy Iedomājos, kā tas ir, kad esmu bagāts. and buying anything I want to buy. Un pērku visu, ko iegribas. But if even a negative word comes into my mind or comes off of my lips, Bet ja kāds negatīvs vārds ienāk man prātā vai pārskrien manām lupām, I will have poverty. tad es būšu nabags. I will have material failure. Man materiālā ziņā neizdosies. Even if I say, I do not want to be poor, Pat ja es pasaku, es negribu būt nabags. just using that word poor will attract poverty to me. Pat jau pieminot vārdu nabadzība, tas pievilks nabadzību. So my words have a creative power. Tātad maniem vārdiem ir radošs spēks. I can attract fame. Es varu pievilkt slavu, I can attract romance. varu mīlestību pievilkt, I can attract health and great physical strength. veselību un lielu fizisku spēku. I can attract all kinds of talents and successes. Varu pievilkt sev visādus talantus un izdošanos. Or with any negative thoughts or negative words, I can drive these things away. Un ar jebkuru negatīvu domu vai vārdu es visu šo labo varu no sevis atgrūst. And attract failure and mediocrity. Un pievilkt sev neizdošanos un viduvējību. Interestingly enough, Neil Donald Walsh is one of the people that she interviewed for the book. Neils Donalds Walsh bija viens no cilvēkiem, ko viņa intervēja priekš šīs grāmatas. And she works, and with her, with the interviewees, she works through, okay, how this works in all these different fields. Un saviem intervējumiem viņi uzstāda jautājumu, kā tas darbojās jūsu dzīvē visdažādākajā veidā.
and some personal testimonies. Un te būs dažas liecības. And then, as she gets very far into the book, the greater secret comes out. Un tad, tālāk lasot uz priekšu grāmatu, tad mums parādās tas lielais noslēpums. The sacred secret behind the law of attraction secret. Svētais noslēpums, kas ir pamatā pievilkšanās likumam. And that is, surprise, surprise, we are all God and everything is one. Un tas ir patiešām liels brīnums un pārsteigums, kas tad ir šis pamatprincips. Tātad mēs esam visi dievi. Un viss ir viens. And that is the power, that is why we have the power to bring everything to ourselves. Un tieši tāpēc, ka mēs visi esam dievi un viss ir viens, tāpēc mums ir šis spēks visu pievilkt sev, visu labo. A religious science teacher lays it out. You are God in your physical body. Reliģiskās zinātnes skolotājs to ieteicis vārdos, jūs esat Dievs fiziskā ķermenī. Now you know that you are the supreme mind and that you can draw anything that you want from the one supreme mind. Jūs zināt, ka jūs esat augstākais saprāts un jūs varat jebko, ko vēlaties, pievilkt sev no šī augstākā saprāta. And so on and so on. Un tā tālāk. We are all connected. We are all one. Mēs visi esam savstarpēji saistīti, mēs visi esam viens. Your life will be what you create it as, and no one will stand in judgment of it now or ever. Jūsu dzīve būs tāda, kādu jūs to izveidosiet, un neviens ne tagad, nekad vēlāk to nespēs tiesāt. The earth turns on its orbit for you. Pasaule jūsu dēļ griežās. The oceans ebb and flow for you. Priekš jums būs okeāni. The birds sing for you, and the sun rises and sets for you. Priekš jums dzied putni un pasaule, un saule aust un muriet priekš jums. You are the master of the universe. Jūs esat visuma kungs. Well, Genesis 3 has come a long way. Tā interesanti attīstījies stāsts, ko mēs lasām pirmās Mūzes grāmatas 3. nodaļā sākumā. Incidentally, a Christian book that does a very good job of exposing and refuting the book The Secret, as well as exposing, shall we say, some of the lack of ethics, if you will, of the author Rhonda Byrne in her dealing with people that she was in business with. The truth behind the secret. Ir kāda kristīga grāmata, kas saucās Patiesība aiz noslēpuma, aiz šīs grāmatas. Un tā, šī grāmata labi paskaidro tos principus, kas ir atklājušies noslēpumā. By James Walker and Bob Waldrop. Tātad autori ir James Walkers un Bobs Waldrops. Two excellent Christian brothers that I have worked with over the years and know personally. Tie ir divi brīnišķīgi kristīgi brāļi, ko es personīgi pazīstu un daudz gadu ar viņiem kopā esmu strādājis. Well, now that Oprah Winfrey has brought great notice and great success to Rhonda Byrne in the book The Secret, Tātad Oprah Winfrey ir tiešām lielu slavu sagādājis Rhondai Byrnai un šai grāmatai Noslēpums. She brought back a man that she had previously had on her show, now that he has a new book. Viņa ir vēlreiz savā šovā izvilkus ārā kādu cilvēku, kurš jau kādreiz tur bija parādījies, bet tagad viņš uzrakstīs jaunu grāmatu. Eckhart Tolle. Eckhart Tolle. And his first major book, The Power of Now, Viņa pirmā ietekmīgā grāmata bija Tagadnes spēks. Is available here in Latvia in the bookstores. Tā Latvijā ir nopērkama. And I'm sure that if this one, A New Earth, is not here, it will be here very soon. Un ja šī otra grāmata Jaunā zeme vēl nav, tad drīz būs. Now Tolle
is an Austrian gentleman Tolle ir austrietis. who went to England and went to school. Viņš aizbrauca uz Angliju, tur mācījās. And had great doubts about the worth of his life and his whole existence. Un viņam bija ļoti daudz jautājumu un šaubu par savu dzīvi un vispār savu eksistenci. When supposedly he had a great breakthrough Un tad kādā mirklī viņa piemeklēja apgaismību. and found great joy. Un viņš sastapās lielu prieku. This brought a time of study for him. Tad viņš sāka pētīt, meklēt, mācīties. And he is now billed as a contemporary spiritual teacher. Un tagad viņš tiek uzskatīts par modernu garīgo skolotāju. Who travels extensively, taking his message throughout the world. Viņš ļoti daudz ceļo un visur nes līdzi savu vēsti. So we want to examine a little of his message. Un tad palūkosimies, ko tad viņš īsti māca. And in the book, The Power of Now, Grāmatā Tagadnes spēks, very early in the book, in the introduction, pašā grāmatas iesākumā, he says, when I occasionally quote the words of Jesus or the Buddha šeit tad, kad es reiz par reizei citēju vai nu Jēzu vai Budu, from a course in miracles or from other teachings, no šīs grāmatas brīnumi vai no kādas citas mācību grāmatas garīgas. I do so not in order to compare, Es to nedaru tāpēc, lai salīdzinātu, but to draw your attention to the fact that in essence, nevis pašu pamatavotu. so especially with reference to the Course in Miracles, he quotes from another Jesus Christ Un šajā gadījumā viņš patiesībā citē citu Jēzu, that the Apostle Paul warns us about in 2 Corinthians chapter 11, verses 3 and 4. to, par ko mums apostols Pāvils brīdina otrajā vēstulē korintiešiem 4. nodaļā. 3 and 4. 3. pantā. And he goes on, he talks about discovering your real self, Un tālāk viņš runā par tava īstā es atrašanu. getting away from the past and not contemplating the future, Tu aizej prom no savas pagātnes un nedomā par nākotni. and just being in the now and realizing who you are in the now. Un dzīvo tagadnes brīdī, aptver, kas tu esi šobrīd, šodien. He talks much in both of his books about any thoughts from the past about guilt or shame or pain. Abās grāmatās viņš runā par to, ka domas par pagātni, domas no pagātnes par vainas apziņu, par sāpēm, par kaunu. Any regret or any negative occurrence in your life. Kāda nožēla vai atmiņas par kaut ko nepatīkamu dzīvē. These things are actually illusory and will only keep you from realizing who you are. Tās viss ir tikai ilūzijas un neļaus jums aptvērt, kas jūs patiesībā esat. Realizing that you are actually God. Aptvērt to, ka jūs patiesībā esat Dievs. Then he goes on to say something that intrigues me, but is also a contradiction. Viņš pasaka kaut ko tādu, kas man liekas ļoti intriģējoši un patiesībā ir pretruna. He says that when you're focused in the now, everything is honored, but nothing matters. Ja jūs fokusējaties uz šo brīdi, tad viss tiek pagodināts, bet nekam nav nozīmes. Now here we are again throwing away the value of words for communication. Un atkal šeit mēs atmetam vārdu nozīmi komunikācijā. Because if something is honored, it obviously matters. Jo ja kaut kas tiek pagodināts, tiek godināts, tad neapšaubām tam ir nozīme. And if something doesn't matter, it certainly isn't honored. Un ja kaut kam nav nozīmes, tas, protams, netiek pagodināts.
But then he turns to the subject of Christ. Un tad viņš pievēršās Kristum, And he talks about Christ being the reality of your divine presence. un tad viņš runā par to, ka Kristus ir mūsu dievišķās klātbūtnes realitāte. Christ is your God essence or the self. Kristus ir tava dievbūtība, jeb patība. So these people just repeat each other's blasphemies. Un tā visi šie citētie cilvēki viens otru citē, tās muļķības. Now he addresses the subject of the second coming Tad viņš runā par Kristu otru atnākšanu. and tells us that the second coming of Christ is a transformation of human consciousness. Un Kristu otru atnākšana būšot cilvēka apziņas transformācija. A shift from time to presence Pārmaiņas no laika izjūtas, laika plūduma izjūtas uz tagadni. from thinking to pure consciousness, No domāšanas uz tīru aptveršanu. not the arrival of some man or woman. Nevis kāda cilvēka vai vīrieša vai sievietes atnākšana šeit pasaulē. On a later page, he continues to attack the biblical truth about Jesus Christ. Vēlāk viņš uzbrūk bibliskai patiesībai par Jēzu. And he refers to the myth, such as the belief that Jesus never relinquished his body, but remained one with it and ascended into heaven with it. Un tad viņš uzbrūk tam uzskatam, ka Jēzus nekad patiesībā nav šķīries no sava ķermeņa, bet palicis vienmēr kopā ar to un kopā ar to arī pacēlies debesīs. So he says that the physical resurrection of Christ is a myth. Ar to viņš apgalvo, ka fiziskā Jēzus augšām celšanās ir vienkārši mīts. And thereby makes a frontal attack on one of the key teachings of Christianity. Un līdz ar to viņš arī uzbrūk vienam no kristīgās mācības ar šiem pamatpostulātiem. And then he appeals to the Gospel of Thomas, one of the Gnostic Gospels. Un tad viņš ķerās pie Toma evaņģēlija, viena no gnostiskiem evaņģēlijiem. To once more promote the idea of pantheism. Lai atkal runātu par panteismu. And he says, this is why Jesus, speaking entirely from his essence or Christ identity, Tādēļ viņš saka, ka Jēzus, kurš runāja pats no savas būtības un Kristus identitātes, says in the Gospel of Thomas, split a piece of wood, I am there. Viņš ir kā Toma evaņģēlijā saka, saskaldiet malkas pagali un atradīsiet mani tur. Lift up a stone and you will find me there. Paceliet akmeni un atradīsiet mani tur. Then he goes on to supposedly quote a verse from the Bible. Un tālāk viņš citē kādu pantu no Bībeles. But the irony is this verse is not in the Bible. Bet tā ironija tā, ka Bībelē tāda panta nav. And he says, hence the statement in the Bible that in the coming age the lion shall lie down with the lamb. Un lūk, Bībelē ir rakstīts, ka nākošajā laikmetā lauva gulēs kopā ar jēru. And that's supposed to be a reference to when the collective human consciousness is transformed and we all realize our real nature. Un tā ir atsauksme uz to, ka cilvēka kopīgā apziņa tiek pārmainīta un apjēdzam, kas mēs esam. But the Bible never says the lion shall lie down with the lamb. Bet Bībelē nekur tā arī nav teikts, ka lauva gulēs kopā ar jēru. Isaiah 11 verse 6 does say, though, that time will come when the wolf will dwell with the lamb. Jesajas grāmatā 11.6 gan ir teikts, ka pienāks laiks, kur vilks kopā ar jēru dzīvos.
So then we move to his new book, A New Earth. Tad mēs ķeramies pie viņa jaunās grāmatas, Jaunā zeme. And we get a lot more of the same. And he talks a lot about this pain body, the ego. You've got to get rid of the ego. You've got to get rid of the pain body, and just be in the present and be God. Un tur viņš arvien vairāk runā par to, ka mums jāatbrīvojās no sava ego, ja tā sauktā sāpju ķermeņa, un tad līdz ar to mēs būsim dievišķīgāki. And on the subject of evil, he says there is only one perpetrator of evil on the planet. Runājot par ļaunumu, viņš saka, ka tikai viens spēks, kas uztur ļaunumu šeit uz planētas. Human unconsciousness. Cilvēka neapzināšanās, ir apziņas, augstākās apziņas iztrūkums. And in both of his books, Abās vēl grāmatās, as he gives instructions on how to come to these realizations, pamācot, kā nonākt līdz apziņai, he is basically giving you some versions of Eastern meditation techniques. Viņš pamatā uzsver austrumu meditācijas tehnikas. Kaut kāds jauns versijas tām. To create the experience of oneness with God. Lai radītu vienotības izjūtu ar Dievu. He says that yes, you are the truth. Viņš saka, jā, jūs esat patiesība. If you look for it elsewhere, you will be deceived every time. Ja jūs to meklēsiet